Lūdzu. Jau ieslēgts ir? Jā. Tu viss jāiefilmē, visi īpašumi, viss. Jā. Uz bērniem nevajag, bērns nefilmē. Labdien! Un cenšamies visiem spēkiem un visādi, nu, tagad domājam, kā būs, kā nebūs, nezinām. Kaimi, ja? Nu jā, tā vispār bija mana mamma, māsa, māsas tās, nu, vienīgie kaimiņas, tā kas vienā. Viņš mīc. Vai jūs paši gribiet paēdnu šo viņš to? Nē. Mēs te, mēs vispār, bet mēs divas ģimenes, kas mēs uzstājam, ka mēs te paliksim, cik vien varēsim. Nu, tad mēs jums atvedām metodus, un kā to izdarīt? Bet jā, kā to labāk izdarīt? Jūs vienkārši, kad pievienojaties mūsu procesam par pamatiedzīvotā dzīves telpas atguvi, ko veic Latviešu biedrība. Mums ir mājaslapa labie.lv. Un šeit šito cedeli, tad jūs uzliekat uz durviņu. Ar pielieciet tā, lai viņi... Nesalīst, ja? Un šitai ir tad iesniegums, ko iesūt Ļopaļu domai. Informatīva vēstule, kurā Latviešu biedrība tad uzņemās gādāt un sekot līdzi jūsu mājas sargāšanai un jūsu tiesību aizsardzībai, kā pamatiedzīvotājiem dzīvot savā. Iekoptajā zemē, cevišķi, ka jums ir bērni, ja? Tur vispār nav jautājumi, jums ir milzīgas tiesības, lai neviens neradīt nekāds stress. Un viņiem jābūt pie zemes. Tas vienkārši viņus spiež uz to, ka viņus nav ieslīgi. Jā. Un viņi mums, ko ir solījuši gadiem, un vienīgi tas, ka es esmu bijis muļķi, un neesmu papatīt nekādu rakstisku, vienmēr uz muļķis, ko ir piecēt. Jā, būtu vienkārši tas, ka viņi paši atsūtīja. Mums no šī gada aprīļa mūsu ķemtā ir. Jā. Nu, mēs visi ar to bijām mierā, bet tad, kad mēs gājām interesēties, kur mēs tos līgus varam noslēgt, tad Ieva Dišlodi, kas ir nekustamīgs, un speciāls pagastā. Un pateica, ka pašvaldībai tas nav izdevīgi. Nē, nu, svarīgi ir, kas ir pamatiedzīvotājiem izdevīgi, nevis kas ir šīs valsts kaut kādām varas struktūrām izdevīgi. Tas, jūs esat pamats. Jūs esat Latvijas tauta. Tieši tā. Un pēc 42. panta mums pieder vara. Un mēs jau tad dzīvojam no 73. gada. Māma jau ir atbraukusi. Tas ir šī mājā. Mēs vēl dzīvojam austrumos divus gadus, ja, vai trīs? Vienu gadu. Nu, labi, vienu. Znači, mēs no kaut kāda 72. šeit esam, ja? Mēs jau esam... 69. gadā, 72. augustā. Es otrā klasē iesāku. Iet ropas skolā. Tā kā mēs, man ir izauguši mēs. Bērni mani jau, var teikt, mazbērni, ja, nu. Pirkstīt šeit ir šajā jādesē. Jā, protams. Jau no sepa. Tāpat arī viņi teica, ka dekorācija neko. Jā. Nē, nu tas nenozīmē šajās modernās inkvizīcijas struktūrās, bet mēs esam izveidojuši latviešu goda tiesas, kur pamatiedzīvotāju 9 goda tiesneši paši lem tiesa. Dotās latviešu goda tiesa. Un tā ir tūkstošiem gadu veca struktūra, kā mēs vienmēr esam lēmuši paši tiesa savā zemē. Mēs neesam gaidījuši no kaut kādām varas instancēm, sevišķi kā tagad Centrāla banka pārvalde starptautiskais valūtas fonds. Mēs paši nemaz nevaram ietekmēt. Ja? Nu, tas jums te būs arī izlasāms, ja? Jo mēs arī līdz ar to, ka mani maģistrāts no Stokholmas universitātes ekonomikā, tad es redzu to sistēmisko noziegumu, kas ir izveidots šeit. Ja? Un līdz ar to mums ir vēl vairāk speciālisti senmatvieši piesaistīti lokā, kā Valdis Šteins, ja jūs zinat tādu, viņš runātājs pilns, un arī jūs Latvijas tiesības jautājumi. Un jūs papīns, kas ir valdēm un Latviešu biedrībā arī, ja? Un
Tā kā mēs esam stipri un ļoti labi, ka mēs esam sasākušies, no mēs arī tagad savu latviešu biedrību sētu, kas tepat Villas mūžā ir, mēs arī esam pārstājuši par viņu maksāt Nordea bankai, jo tā arī ir ārzemes struktūra, kas īstenībā krimināli te ir uzurpējusi varu un mums nav savu banku vispār latviešiem, ja? Tā kā mēs tagad cīnīsimies kopā un galvenais ir uzlikt šitās zīmes uz sētām, ja? Un neuztraukties ne pa ko un nekur prom nevar iet. Jo šeit vajag dzīvot. Ja jūs aiziesiet, nu aiziesiet, ja? Bet tad joprojām vismaz tad turpināsies tas, ka jūs neesat atteikties. Jūs vienkārši, nu viņi jūs, nu būtiski izmānīja ārā, ja? Nu tā arī sanāk būtībā. Jā. Tā arī sanāk, jo es domāju, ka viņi ļoti gribēja, lai mēs visi aizējam prom, ko mēs nu cenšamies turēties, jo es... Mums ir tāda visā doma, ka kādam ir ļoti iepaticies. Nu, bet protams. Jo tā arī vispārībā tā noteikti arī ir. Jā, bet viņi tādu lielu summu uzlika, ko es to samaksāju. Bet viņi nav bijuši kādu summu, viņi var uzlikt, ka viņi te neviens vērtētājs nav bijis. Viņi ar aci uzliet kaut kādu summu, tas ir vispār normāli. Minimālais nodoms, ko viņi teica, tie 5 Mēs skaitam to, kā meintenes vienalga paļu bomu un jānāk kādām vērtētājiem uz aci. Bet tas ir valstī. Viņa ir draugi, bet tie vērtētāji arī nav mūsu cilvēki. Nu nav, tieši tā. Un mums vispār nav īsti nauda valstī. Saprotiet, šitie tie jebriki, viņi taču vispār krimināli tika ieviesti. No jā. Un arī tas labs viņam nebija īsti naudas segunas. Mums centrālbanka, mums nav pakļautība starptautiskam valūtas fondam ir pakļauts. Un tas vispār ir nerezidentu organizācija. Viņi nepieder vispār pat rezidentiem Latvijas, kur nu vēl pilsoņiem, ja? Tā kā mēs par to vispār nav jautājums. Mēs nedrīkstam, tās ir lamatas, tās sistēmiskas lamatas. Mēs jau arī turam lielu schēmu, lai cilvēki no nabadzības mācītos un pat bērni, jo tagad sāk atņemt vispār unikāli, kas te notiek, ja? Tagad mēs nākamies vienkārši palīdzā tajās īpašuma komisijās arī strādāt un ir tikumu komisija, kur mēs pēc savu senču tikumiem dzīvojam, nevis pēc šitiem modernajiem inkvizīcijas likumiem, ja? Un jo lielāka saime mēs rodamies un strādājam viens otru atbalstot, jo stiprāk mēs esam. Un tad vārdu sakot, es nezinu, tad jums ir jāaizpilda šis iesniegums, vienkārši tas jums ir parakstiesīgākas personas. Laikam jau mūs jaunieši vairāk te uzņēmušies. Man dēls vedekla, arī šitie tā kā biški nolaiduši rokas. Es taču neiešu gaidīt, ka man izliks ārā gali. Kur tas tiem bērniem? Nu, es domāju ārā, viņi mums nezinu, kā izlikt tas ir. Jā, nu, skatieties. Vienkārši tad vai ierakstīt adresi šīs vietas, jā? Un tad paraksts, vārds, adresi, telefons un e-pasts, jā? Kādam cilvēkam, kas, nu, kuram senči Latvijā ir. Daudzās paudzēs dzīvojuši. Mums visiem ir dzīvojuši. Nu, ļoti labi, bet vienkārši pierakstieties. Nu, jā, Aleksandra Sadjos. Īstenībā pietiek ar jūsu vienu. Nevajag nekādu oļēju. Jūs vienkārši... Tas ir viņa mans dēls. Jā. Jo, nu, mēs tiešām negribam no šeit iet prom. Cik daudz gadi ir dzīvot, un negribas dalīt. Ko iezgūt staigāt? Un šito, tad es nezinu. Te es vienkārši jau saliku tos jūsu taktus. Bet jūs paši gribat to visu kārtot? Es varēju citādi, ja jūs to ierakstāt, es varu uzreiz ievest ropežos un visi aizgāju. Nu, kas tur ir? Tur nevajag nemaz vai daudz cilvēku. Tur nekas nav rakstīts vienkārši, ka jūs nākat iekšā tajā. Es varu nolasīt, kas tur ir uzrakstīts, vai visu dzird, ja? Iesniegums Latviešu goda tiesai un Latviešu īpašuma komisijai pie Latviešu biedrības. Pamatiedzīvotāju dzīves vietas neaizskaramības procesos, kas iziet no Latviešu biedrības pamatiedzīvotāju dzīves telpas atgūst deklarācijas. Tās ir statistikajā mājaslapā latvieši.lv. Tātad ziņoju, ka pievienoju savu pamatiedzīvotāju dzīves vietu ar adresi, tur jāieraksta adresi. Latviešu goda tiesas pamatiedzīvotāju dzīves telpas atgūst procesam. Latviešu goda tiesa sakarā Latvijā notiekošo ekonomisko genocīdu pret pamatiedzīvotājiem ir lēmus Latvijas pamatiedzīvotāju dzīves telpas atguvēja vairākas pamatiedzīvotāju deklarācijas un balstās uz starptautisko ANO pamatiedzīvotāju tiesību deklarāciju, kur arī jūs varat atrast tajā mājaslapā, ar kurām šobrīd iepazīstas arī saime, un kuras varat lieplādēt labie.lv. Un viss.
vienkārši to, ka jūs vēlties, lai mēs aizsargājam jūsu dzīves vietu, ja? Tas ir pieteikums. Bet tāds jautājums, teiksim, mēs tad visi viņiem iesniegsim, viņi tagad ar Joni nāks mums virs un pateiks, vārds ties no šajien sārā, jūs tas ir tāds šitā. Vai jūs kaut kāds dērbis ir dots? Bet jūs tādi jau esat mūsu aizsardzībā, saprotiet, mēs tad uzreiz runājam ne tikai tur, bet mums ir kaut kādi jau vairākas sēpes, ko mēs sargājam, un vēl varat padot tālāk informāciju, un šitas sāks izplatīties, visur stāvēs šitās zīmes uz durvīm, mēs jau būsim kustība, ja? Un pret pamatiedzīvotāju tiesībām viņiem nav likumdošanā nekādas atslēgas, jo tās ir mūsu senču tiesības daudz senākas par šīm modernajām tiesībām, ja? Un tajā deklarācijā ir skaidrs pateikt, ka mēs varam dzīvot pēc savu senču tikumiem. Tādas tiesības mums ir. Mums ir tiesības veikt savas ekonomiskās sistēmas, tā kā mūsu senči dzīvoja, un nebūt atkarīgiem no visas modernās sistēmas. Bet ja viņi mums tādas nenodrošina, tad ir viņu vaina, nevis mūsu. Ja? Man ir tāds jautājums, ko jūs gribat teikt, ka mūsu pašvaldībai vispār nekāda teikšana nav? Nē, nu teikšana ir visiem, bet jūs pastiprinat viņu teikšanu ar savu piekrišanu, ja? Un vai nu jūs piekrītat viņiem, ka viņi tā drīkst rīkoties, kā viņi dara? Vai jūs pastiprinat šo pamatiedzīvotāju deklarāciju, kurā ir teikt, ka mums ir tiesības uz mūsu senču īpašumiem un mūsu ģimenes nedrīkst neviens vispār aiztikt un tika nekādu stresu radīt, ja? Tāpēc, ka jums ir svētīgā nozīme bērnu radīšanā un audzināšanā, un viss svarīgākais, tur, protams, ir dzīves vieta, ja? Un ja viņi sabāzīs jūs atkal dzīvokļos, kā viņi jau dara no okupācijas, Krievu okupācijas laikiem, ja? Tad tas ir kas? Tā jau ir aiziešana no mātes dabas. Tas jau ir, tie mazie dzīvoklīši, viņi jau ir kā mazi cietumiņi, ja? Tur jau nav tev tās dievsaziņas, tur nav latviskās dzīves ziņas, tur jau ir četras sienas un pots, ja? Tas jau ir pavisam cits, tas nav latviskais dzīves. Nē, nu no vienas puses tā ir, teiksim, te ir lauki, te ir ārā un te ir viss, tur tu esi četrās sienās, tu izēji vienkārši ārā un... Tas ir cietums, tās tās tie mazie dzīvoklīši, viss tās 5. Vēks un 9. Vēks, viss tā pilsēta, tā ir koncentrācijas nometni, ja? Jā, tur arī var viņiem nepatiks, un viņi pateiks, mēs jūs negribam, mēs jūs citā dzīvot. Jā, viņiem ir pilnīgi vārā, šeit jūs esat saimnieki, šeit jūs varat saimniekot, šeit jūs varat... Tāpēc arī Lietuvā, piemēram, ir atļauts joprojām iet mežā pa mežu brāļiem, jo tās ir mūsu dabīgās tiesības, ja? A šeit tas viss tiek likvidēts, un mēs vairs neļaujam to darīt. Bet mēs strādājam mīļi, mēs ne, bez kādiem ieročiem, tikai ar šitādu informatīvo lauku. Izdu man arī piena. Nevienu neapvainojot. Te tiek vienkārši pašvaldībā. Un mums būs nākamdēļ kursi arī, kur mēs ar pašvaldību esam uzaicinājuši. Cibuļskis ir pieteicies, ka nāks. Un tur mēs izstādījām visu šos procesus kārtīgi, ja? Jā, baklāns pats neiet uz tādiem kursiem, viņam jau būtu cilvēki svētīgi, lai aiziet baklāns. Nu, bet protams, bet jūs nesatraucieties, jo mēs arī tos kursus... Baklāns mūs neizraidīja katrā ziņā to sēdi. Es redzu, man liekas, ka viņš nebija sēdē. Man liekas, viņš nebija sēdē tikko, vai ne? 29. Bet man liekas, ka viņš tieši nebija. Atvaļinājums. Bet lieta ir tāda, ka mēs arī tos kursus uzfilmējam, mēs visu taisam video, ja? Un visi var arī neklātienē apgūt šīs metodes un ieviest visā valstī un arī citās valstīs. Jo šitas ir jebkuri aborigēni, jebkurā zemē šito var darīt. Ja? Mums ir bija starptautiskā konference tikko Turaidā un arī Dubultos bija konference. Un cilvēki iznākoja. Tikai uz pamatiedzīvotāju tiesībām arī tā cerība izvīst no šitā sistēmas tā slēdz, tad nav stāsts šeit. Tā kā jūtieties svarīgi cilvēki. Jā, jo faktiski jau šitā māja ļoti slēdzīja saimnieku māja. Un tie saimnieki bija, protams, ārzemēs, un viņi arī, kas ar to brauca, protams, tagad noteikti ir mieruši, tagad varētu būt vecvec. Ko ir tas mazs bērni jau? Bet es domāju, ka tagad jau viņu laikam ar to ir viss, lai tam vairs neinteresējās. Jā, mēs
Nu jā, nu tas ir jāapstādina, jo tas pārāk daudz varas viņiem ir sanācis nekaunīgi. Un būtībā jau mums to māju mammai tēvi iedeva kolkos laikā, iedeva kā dzīvokli, iedeva kā visu, jā. Un tagad pēkšņi kaut kas nāk, ja soli kaut ko izdarīt vai palīdzēt, un tad tikai atsaka, ja to priekš iespēc ar iedokumu, kaut kādu īslīgumu, jā. Tad viņš tos gadus nav bijis. No sākuma jau bija līdzīgums, un pēc tam sākām interesēties, tad sākās vairāk. Jā, bija solīts ar 1. aprīli, vai ne? Tīras maksa. Bija solīts, pēc tam pēkšņi pasaka, ka viņam tas nav interesanti, ka viņi nav interesēti. Mums ir kaut ar kaut ko. Tad ar visu, kas arī sākās. Nu jā, viņi grib lētāk sev uztaisīt. Nē, viņi grib pārdot un pārdot pa labāku naudu. Pareizot, ka paklāns runā ar tādu zemteku rokas, bezzemteks lasaties prom. Nu, bet loģiski, tāpēc, ka viņš ir noteikti interesēts viņam laba vieta, kāpēc viņš uztaisīs viesunāšu šeit? Pa ko? Pats dzīvos. Vai pats dzīvos? Tad ir tik skaisti, viss ir apkārt. Nu, pareizāk. Jā. Nu, tā kā gan jau kāds ir interesēts, vai... Es saku, jo te, mums jau te labu laiku jau... Jo tad vairākas gadus apakaļ arī ciems bija atbrauc un pateica vispār, ka te it kā nevar dzīvot, jo tas ir arheoloģisks piemērs. Jā, bet pēc tam, tāpēc, ka veca ļoti veca māja, un pēc tam tas bija tāds viens posms, un pēc tam tad viņi atkal pazuda. Un tad atkal uzrādi parādījās. Jā, bet tikai tas, ka tas ir arheoloģisks piemērs. Nē, nojaukt nevar, tāpēc uzrādi. Un arī dzīvot nevar, jo faktiski viņš ir kritiskā stāvoklī. Jā, tagad tikai uztaisīt to, ka viņš ir kritiskā. Tālu. Nu, 7. gada. Vai tie no 7? Jā. Arī jā. Piemēram, dzīvošanai. Bet kaut kam citam noteikti būs piemēram. Nu, nē, tas jau protams. Tā kā, vat tā, mēs vienkārši neatstāpjam, mēs bišku turamies pie sava ceļša viesa. Lai turēties, jā. Tā, bet ko man darīt? Man šito arī tad jums atstāt? Vai jūs varat... Jā, mēs varētu tā sarunāt, kad atbrauks mans dēls, jo viņš arī gribēja pie šitā visa tikuņa darbā. Un ja ir tāda iespēja, ka viņš atbrauc, viņš varētu būt ap kādiem... Nē, mēs esam šausmīgi aizņemti, jā? Bet, tieksim, bet jūs varētu tādā gadījumā pie mums atbraukt. Jā, vot es tā domāju, ievest. Es nezinu, kad es būšu Rīgā tagad. Mm-hmm. Bet kas mums tur būs sētā? Tur visādi īpašumi vēl Rīgā, tur ir viss šitādi līdzīgi procesi mums ir Rīgā. Un... Mēs tā domājam, ka mēs varētu uzrakstīt, un viņš vienkārši aizdos ievest, un sadot varētu, lai viņš vienkārši pat lietas kursā. Un viņš jau ļoti gribēja arī pats parunāt, ir viss, viņš mums ir tāds. Tad sazvanīsimies, kad es būšu mājās, es jums uzvanīšu. Jā, tas varētu atstāt mums numuri. Jā, tie numurs, jā. Un pirmdien, no pirmdienas līdz sestdienai mums būs tie kursi. Mm-hmm. Jo sliktākā gadījumā, ja mēs pirms tam nesaskrienamies, tad jūs arī pirmdien atbraukt. O, desmitā. Atvest šo iesniegumu, jā? Jā, Sinti. Ko? No pirmdienas līdz sestdienā, jā? Tie kursi. Nu, sestdiena ir māras, tad būs rituāli. Jā, visi, ja kas tad visus pirmdienu ievadīs? Un danči senlatviskie būs, uz kuriem jūs visi esat aicināti. Padodiet tālāk, kad 15. datumā būs mums Latvijas daņči, pirmas muižā, izuma sētā. Mums viss izdosies, tik brangi. Es ļoti ceru. Un vienā mierā, jo tās ir mūsu Dieva dotās tiesības. Mūsu senču atcīmst ar to tika lietas. Rītā domāju, ka vajag izdoties, ka nav ko padoties. Es nezinu, varbūt es šito tad arī atstāšu jums. Jā, un ja būs iespēja, jūs būsiet, ja kāds būs mājās, tad varētu arī šodien visu aizvest. Jā, skatieties, jā? Jā. Šodien mēs vēl būsim pareizi. Tad jūs varat izlasīt, šitas būs tas iesniegums Rīgas robežu domē, vai viņi, un te viņi jūs ieinteresēti jums palīdzēt, tāpēc, kad mēs arī strādājam ar to, lai Latvijas Republikas finanses sistēma atgūtu no starptautiskā valūtas fonda. Līdz ar to viņiem šitas nav tikai mazais jautājums par jūsu dzīves vietu, ja? Nezinu, gaidam vēl Ingas zinu kādu. Bet tas ir pagaidu, šitas ļoti svarīgi. Bet nu ieklausies šito mani. Pirmajā teikumā uzreiz ir pateikt, ka šitas ir ne tikai par dzīves vietām. Šitas ir par to, ka mēs strādājam, lai finanses sistēma atgūtu no starptautiskā valūtas fonda. Centrālbanka ir nozēta starptautiskā valūtas fonda.
Un līdz ar to robežu doma arī uzreiz ieinteresējas tomēr palīdzēt. Jā? Viņi saprot, ka šitai, nu, mēs esam vienīgie, kas to spēja izdarīt. Jā? Tas nav tikai pa jūsu, tas nav nekļūst sīkais jautājums par šo māju, kuru viņi grib. Bet tas kļūst lielais jautājums par to, ka mēs visi kopā gribam īstu naudu izveidot mūsu valstī. Jā? Un arī robežu doma to grib. Un līdz ar to, ka mēs esam vienīgi, kas to var panākt, tā pamatiedzīvotāja, tad es domāju, ka mums tiešām izdodas. Mums tikai būtībā ir ārņi. Bez... Jā, nu to mēs izdodos. Emīlu! Jā, izrādās, ka viņam tomēr ir divi nosaukumi, bet pārstāvīgi nemīstē, ka ārņi mums tajā. Ah, pat arī tā arī izrādās. Jā, nu tad nav ko uztraukties, lai viņš paliek kā ir. Viņi sapratīs, jā. Nav ko mēs nokas mērēt kafiju. Ārņi ir nešķergam. Viņi sapratīs, ka ko tā. Bet mums skaitās, mums ir abi divi. Nē, mums ir ārņi, viņiem ir ārņi. Tā kā mēs saucām ātro palīdzību ārā, iebraucu pie viņiem iekšā un prasīju, kur ir. Tas ir citu tomēr, jā. Arhīvā uzrādās abi divi, gan ārni, gan ārni, āriņi. Gan āriņi. Jā, bet jā. Elina, esi? Mēs arhīvā, jā, mums ir dokumenti no arhīva, un mēs bijām arhīvā, un tad ir... Bet, nu, faktiski, mēs tā kā saka, dzīvojam uz ārņu mums skaitās, jā. Labi, tad iet to burtiņu nolīst. Jā, vod. Tas ir vēl un pilsāvi. Es to vēlāk izdarīšu. Labi. Nē. Es varu īstenībā paņemt ar baltu. Tur ir tās lukās mērītes. Jā, vod tā. Tā jums bija vārds? Ruta. Ruta, jā. Tad rutiņi, lai mums izdodās sadarbība un visai jaunatnei, lai paliek šī sēta. Lai jums ir dižas ģimenes aug un burvīgi bērni. Vēstīgi. Pus kliet tagad. Pat tu būtu? Lai mums izdodās. Ko? Nemaz nebaidās. Lai to. Lai top, nezinu. Janka, kur lai dīsies? Man jau tā grūtāk. Jan. Kur mūsu Janka? Mhm. Ah, mamma.